Я за то, чтобы шахматы внедрить в систему образования. Es iestājos par to, lai izglītības sistēmā ieviestu šahu, bet tai nebūtu jābūt disciplīnai, kuru jāmāca 5 gadus. Tagad arī ir nopietns speciālistu trūkums. Izņemot trenerus, kuri strādā Rīgas šaha skolā, cilvēku, kuri varētu skolās bērniem mācīt spēlēt šahu, diemžēl ir ļoti maz. Tāpēc mums tagad ir jādomā ne tikai par to, kā skolās varētu ieviest šaha nodarbības, bet arī par to, lai gatavotu skolotājus. Tas ir ļoti sarežģīts uzdevums, kuru var atrisināt tikai kopīgiem spēkiem. Это очень сложная задача.